Re, viss ēters ir te! Bet redzījuma turpinājumā mēs dosimies uz Slampes pusi, uz dzejnieces Māras Zālītes dzimtajām mājām, lai uzklausītu viņas ģimenes stāstu, kas ir savies ar tur pagalmā augošo koku likteņiem. Slampes pagastā Mārai Zālītei ir kāda īpaša vieta. Šeit par Godviņas kara laikā izsūtītiem radiem ir iestādīti piemiņas koki. Pirmās rakstiskās liecības par kalnu ķivuļu mājām atrodamas jau 1655. Gada hronikās, un šeit dzīvojuši gan dzejnieces senči, gan arī tagadējie radi. Un es arī esmu te 37 savas dzīves vasaras pavadījusi, un tās saknes šeit ļoti izjūta. Šie koki nav, tie nav parasti koki. Tie ir īpaši tādā ziņā, ka 41. Gada 14. Jūnijā mājas saimniekus paņēma ciet, kā jau daudzus, un aizsūtīja uz Sibīriju. Manas mammas klases audzinātāji atnāca šeien ar saviem bērniem, klases biedriem, un šos kokus iestādīja par piemiņu un par godu. Un tā nu lūk, tie koki ir izauguši līdz šai dienai. Šis ir vecā tēva Hugo Jūlī kalnu ķivuļu koks, ozols. Liepa ir manas mammas liepa, tā tur. Šī te trīžubur liepa lielā ir manas vecās mātes Valijas kalnu ķivuļas liepa. Lūk, tas ozols īsti es nezinu, vai tas ir tā mazā jurīša 5-gadīgā, ozols vai arī vecā tēva, kuram bija jau 68 gadi, kad viņi paņēma ciet. Par to, ka koki ir īpaši, Māra Zālīte uzzinājusi jau agrā bērnībā, apmēram 5 gadu vecumā, kad ar vecākiem atgriezusies no Sibīrijas. Tas bija 56. 7. Gads. Un vienreiz es tā diezgan nežēlīgi norāvu tādu lielu ziedošu zaru. Un tad mana vecmamma, viņa man paņēma pie rokas un teica, bērniņ, tie nav parasti koki, un tos nedrīkst laust. Nedz to liepu, nedz arī šos ozols, un tad viņa man izstāstīja, kas tie ir pa kokiem. Un tad mazās Māras iztēlē veidojusies fantāzija par tikšanos ar savu izsūtīto ģimeni. Es iedomājos, ka tāda aina, ka te vidū ir uzklāts balds galds, un ir sanākuši tie, tā kā no kokiem iznākuši tie vecais tēvs, viņš bija ļoti smuks vīrietis, 37 gadu vecumā viņš aizgaibojā tur. Un vecā māte, un vecā tēva tēvs, un mazais jurītis. Es iedomājos, cik jauki tad tas būtu, un kā man te, cik jauki te ietu, un cik daudz mūsu būtu. Kopā ar Gunteniņu dodamies apskatīt kokus tuvāk, un kā pirmo nomēram, vecmāmiņas Valijas liepa. Viņa ir pēc tagadējām no ministru kabineta noteikumiem diškoks. Viņai ir diškoks. Un reku ir 3,75 m. Labi, 75. Aplūkojot vienu no ozoliem, secinām, ka tas piedzīvojas lielu dabas pārstību. Zibens iespējas viņā. Nāc šinī pusē, tu redzēsi. Jā, es to nezināju. Reku, pasēj šinī pusē. Pirms. Dodamies numerīt arī pārējos kokus, taču atšķirībā no vecmāmiņas liepas, tie diškoku izmērus nav sasnieguši. Te ir, piemēram, dendrologiem, ko skatīties un vēst savus mācekļus, studentus, redziet, vienā dienā iestādīti, gandrīz vienā stundā, un kā izauga. Un to var rēķināt, kāpēc un kā un domāt, vai ne, piemēram, liepas attraudzība man pārsteidz. Un Seniņš norāda, ka stādot tādus kokus kā liepas un ozoli, ir jāatceras, ka tie izaugs lieli un tiem būs nepieciešama vieta. Mūsu šodienas kļūda, man krīt uz nerviem, ka tie stādītāji šodien runā, kad it kā tur latvijas kaina un galvenais tagad ir stādīšana.
Protams, visu cieņu, kas pareizi iestāda tiem, bet stādīšanai vairāk kļūdīšanās nekā pareizo. No četriem iestādītiem piemiņas kokiem viens jau ir izaudzis par dišu koku. Dzēnietes dzimta turpina kuplot, un paredzams, kā ar laiku šeit būs vēl vairāk dišu koku.